Labdien visiem, kas mani skatīsies, kas skatīsies šo prezentāciju. Mani sauc Sarma, un šodien, tā kā es jau strādāju labu laiciņu ar jaunu projektu, gribu jums izstāstīt par jaunas platformas ienākšanu tātad arī Eiropā, ar kuras palīdzību var tiešām labi nopelnīt. Un pats galvenais tātad. Marketings ir veidots tā, lai cilvēki, kuri arī izrāda vēlmi šeit piedalīties, pēc iespējas ātrāk atgūtu tātad savu ieguldīto naudu. Ja, jo mēs zinām, ka jebkurā marketingā tas ir pilnīgi vienalga, vai tas ir saistīts ar produktu piedāvājumu, vai tas ir pakalpojumu sfērā, vai tās ir kaut kādas licences vai frančīzes. Vienmēr ir kaut kāda pakete, ar kuru mēs sākam tātad ceļu šī te. Konkrētajā projektā, lai kāds arī tas nebūtu. Nu, pirmām kārtām, ja esat ar pieredzi mārketingā, tad noteikti jau zināsiet, bet tie, kas varbūt skatās pirmo reizi un vispār vēro, kā varētu strādāt caur internetu, kā varētu papildus nopelnīt, vai varbūt tiešām atrast sev jaunu specialitāti un strādāt tieši caur internetu un no mājas, ja, tad gribu pievērst uzmanību, kad mārketingi dalās. Ja, viņi ir dažādi, ir tie saucamie lineārie mārketingi, ko mēs izmantojam, tad, kad mēs tirgojam preces, mēs meklējam klientus un saņemam konkrētu procentu tātad par šo te reklāmas darbu, kad mēs piesaistām klientus konkrētam ražotājam. Ir saucamais mārketings, kas jau saucās tīklu mārketings, ja, kur mēs veidojam komandu. Protams, tas ir ļoti pozitīvi tieši ar to, kad veidojot komandu, jūs jau sākat pēc kāda laika sajust, kad jūs vairs nestrādājat viens. Un līdz ar to jums jau sāk veidoties sava veida pasīvais ienākums no komandas darba. Bet no līdz tam ir jānonāk, ir jāizveido komanda, ir ar viņu jāstrādā. Un tādā veidā mēs varam attīstīt katrs savu biznesu vai papildus ienākumus, kas no mums kuram ir aktuāls. Ja? Ir saucamais tātad bināris, ir saucamais trinārs, kurā ir ļoti jāsako līdzi, jums attīstās struktūras, lai jūs dabūtu visu tātad šo te bonusu ārā, kas jums ir paredzēts pēc marketinga plāna, un ir tā saucamais matricu mārketings. Nu, es apmēram pusotru gadu strādāju vairs tikai internetā, un diezgan ilgi vēroju, kā tad strādā cilvēki internetā, un esmu izdarījis tādu secinājumu, ka īstenībā matrica kā tāda ir ļoti ideāla, lai strādātu komandā. Ja, jo tur vienmēr mēs viens otram palīdzam. Matrica praktiski nemirst kā mārketings matrica vai nu iesaldējās vai apstājās pie tāda rezultāta, ja šī te saucamajā matricas tātad galdā netiek kāda vieta aizpildīta. Ja? Un mēs zinām, ka kādu laiku atpakaļ matrica bija ļoti liels, bija 64 vietas uz galda, un tad jau aizvien samazinājās, tad bija 15, tad jau nāca 7. Bet šodien mēs parunāsim par pilnīgi jaunu modeli, par tādu ļoti ātru veidu, kā matrica var bīdīties uz priekšu, aizpildot tās vietas, kurās varbūt cilvēkiem neizdodas atrast sev sekotājus, kuri saka, es labprāt, bet man neizdodas nevienu piesaistīt. Ja? Un tieši šis marketings ļauj aizpildīt šīs tukšās vietas, lai matrica tātad dotu rezultātu un pēc iespējas ātrāk mēs varētu sajust rezultātu un arī atgūt to, ar ko mēs esam iestartējuši. Nu, lūk, tātad ķersimies pie lietas. Ja? Negribu. Tā, es tuliņā sašērošu ekrānu. Mazu momentiņu. Un tā aiztaisīsim mani ciet, mani dotā momentā te nevajag. Lūk, tā tad runājot par šo te platformu, ja, projekts ir jauns, projekts ir tātad apmēram
reāli tirgū 3 mēneši, jā, bet šodien es jums pastāstīšu tieši par šo otro šī projekta platformiņu, kur tieši ir šīs mazās matriciņas, trīsvietīgās, divvietīgās. Tātad uz galda būs vai nu 4 personas, vai nu 3 personas. Ja? Tādā veidā mēs nodrošinam ļoti ātru virzību pa šiem te līmeņiem uz augšu. Ja? Un kas ir vēl ļoti, ļoti svarīgi, ka tātad, ja jūs iestartējat ar kaut kādu naudas summu, un tas ir katrā projektā pilnīgi dažāds, tad šeit jūs varat izvēlēties ļoti daudzveidīgu startu, kāds ir katram pieejams. Protams, ir savas stratēģijas, kā jūs varat ātrāk sākt pelnīt, kā jūs varat ātrāk attīstīties. Atvainojos. Bet tātad tas viss ir saistīts tieši ar to, ka marketings ir uzlabots, nu, līdz jau pēdējām, ja ir ņemtas vērā visas kļūdas, lai mēs varētu ļoti labi tātad sajust šo rezultātu un arī, nu, nopelnīt katrā ziņā. Tātad sāksim ar pirmo līmeni. Ir trīs pilnīgi no sevis neatkarīgi līmeņi. Ir bronza, sudrabs un zelts. Jums nav obligāti jābūt viņos visos trijos, jūs varat izvēlēties, kurā no līmeņiem jūs atrodaties. Un plusā jūs varat izvēlēties, uz kāda galda jūs gribat atrasties jau sākumā. Un tieši tādēļ es jums stāstīšu, kā tad tas izskatās dzīvē. Ja? Tātad mums ir pirmais tā saucamais galds, uz kura jūs redzat 4 personas. Viss ir matemātiski izrēķināts, tas ir matemātiskais algoritms, un nekādu te zemūdens akmeņu nav. Vienkārši ir jāņem kalkulators un jāpareiķina, ja kādam rodās šaubas, ka te kaut kur kaut kas aizplūst garām. Šeit viennozīmīgi visa nauda atgriežas tātad pie šiem te, tātad varētu teikt, dalībniekiem, kuri tātad piedalās šī te projektā. Un pirmais tātad, šis projekts nāk caur Krieviju, līdz ar to mums pamat valūta dotā momentā ir rublis. Projektā mēs ienākam ar rubli, bet ārā mēs varam izvadīt tā saucamo USDT, digitālo dolāru, uz mums vēlamu maksājumu sistēmu, kur jau ir vīza karte, un mēs varam veikalā nopirkt to, ko mēs vēlamies, vai izņemt skaidru naudu. Par to es parādīšu pašās beigās. Tātad, pirmais, kas ir pats svarīgākais, ja mēs jebkur esam izlēmuši tātad piedalīties, mēs iegūdam kaut kādu naudas summu. Nu, šeit tas ir apmēram 7. Kāpēc es saku apmēram? Jo kursi mainās. Un plus arī jārēķinās, ka būs bankas pārskaitījumi, līdz ar to ir kaut kādi maksājumi jāparedz mazliet uz priekšu, tāpēc tas ir apmēram tātad dolāri vai eiro, teiksim tā. Lūk, ja jūs ienākat šī projektā, jūs kaut ko esat saklausījis priekš šeit, šī prezentācijā, ko es jums stāstīšu, tad noteikti tiklīdz ienāk sistēmā pirmais dalībnieks uz šī galda, tas nav svarīgi, vai viņš būs jūsu personīgais, vai viņš būs no sistēmas, vai viņš būs no jūsu augšējā sponsora, kurš jums būs iedevis informāciju. Tiklīdz šeit parādīsies viena vieta, piepildīsies, jūs savu ieguldījumu saņemsiet atpakaļ. Tā ir izveidot šis mārketings. Nākošie divi veido uzkrājumu. Nekad mēs naudu neņemam ārā pāri galdos, tad mēs krājam, lai pāriet uz nākošajiem, tātad šeit arī, tātad mēs ienākam otrajā, tiklīdz mums seko divi, tā mēs pārējam uz trešo līmeni. Kā redzat, trešajā līmenī jau mēs atkal izņemam ārā tātad konkrētu naudas summu. Ja no šīs te matricas, un tādā veidā pārējais, tas, kas paliek, izveido uzkrājumu uz nākošo līmeni. Bet tātad jūs redzējāt, ko es parasti iesaku, ir vai nu pirmais, otrais galds, tātad tas ir apmēram 20 dolāri, ja? Ja grib startēt arī iepriekšējā platformā, tad tie ir apmēram 25, jo tur starts ir tikai 5 dolāri, ja? Bet tur ir 7 vietīgie galdi, tāpēc es šodien par to nestāstīšu, lai nebūtu pa daudz informācijas. Un ejam tālāk. Tātad trešais galds ir aizpildīts, ieejam ceturtā atkal mēs krājam, ja? Un piektajā mēs atkal tātad izvadam, bet kas ir pats interesantākais un kas nodrošina šim marketingam dzīvotspēju, tas ir tas, ka jau piektajā galdā
Jums sistēma ir uzkrājusi, izveidojusi divas atkārtotas biznesa vietas, divas jaunas vietas, kuras esat praktiski jūs pats, kuras atgriežas pirmajā galdā. Tātad šeit jūs saņemat divas biznesa vietas, un jūs esat arī uzkrājuši tātad šo te naudas vērtību, ar kuru ieiet pēdējā sestā galdā. Un tiklīdz jūs šeit nonākat un viens cilvēks ienāk šī galdā, jūs saņemat tātad atpakaļ visu, kas te ir paredzēts. Un kopā no šī līmeņa mēs saņemam aptuveni 162 dolārus. Kas ir vēl interesanti, pievēršiet uzmanību. Tātad, kā jau es teicu, tāpat tieši tāpat kā pirmā galdā, tā arī sestā galdā. Tātad ar to summu, ar ko cilvēks ienāk, pēc pirmās cilvēka ienākot sistēmā, summa jūs atgūstat atpakaļ. Tātad jūs no savas kabatas turpmāk neizņemsiet vairs ne centa. Ja ienāk otrais cilvēks, ko tas jums dod? Pirmām kārtām, tātad jūs redzat, atkal ir jūsu biznesa vietas. Tātad gan uz šo platformu, kas atgriežas atkal pirmajā, un tādā veidā jūs sākat atkal iet no pirmā uz otro un tā kamēr līdz sestām un atkal saņemt visus bonusus, kas ir paredzēti pēc mārketinga. Tie ir pilnīgi ilgstoši spējīgi dzīvot jūsu biznesa profili, kuri jums atnesīs atkārtoti atkal un atkal tieši tādas pašas ienākumus. Plusā jūsu cilvēks, kas jums ir iedevis šo informāciju, ir ļoti ieinteresēts palīdzēt jums šeit nokļūt. Kādēļ? Jo no otrā cilvēka ienākot sistēmā, viņš saņem tātad redzat lielāko pusi bonusā par to, ka viņš ir savam cilvēkam palīdzējis tātad atnākt līdz sestām galdam. Savukārt arī tiek barota šī pirmā platforma, ar tātad arī piecām biznesa vietām. Un arī tur ļoti labi sāk veidoties ienākumi. Savukārt, tad, kad ienāk trešais dalībnieks, jums ir tā saucais reinvests. Bet parasti matricās ir tā, kad jūs ejat līdz savam sponsoram uz nākošo galdu un vienmēr jūs tiekat atmests atpakaļ uz pirmo līmeni. Tad šeit, ja jūs esat nonācis līdz sestām līmenim, tad jūs šeit arī paliksiet un vienmēr palīdzēsiet kādam no tiem cilvēkiem, kas ienāca zem jums. Nevis jūs aiziesiet prom un viņi paliks savā novārtā, bet jūs vienmēr atgriezīsieties pie kāda, kuram būs pirmā tukšā vieta. Ja, to algoritms ļoti labi redz un nostāsieties zem viņa tādā veidā, palīdzot viņam vai nu pirmo vai otro vai trešo vietu aizpildīt un atkal nākošais atgriezīsies zem kāda cita, kuram būs tanī mirklī tukša vieta. Un tā mēs viens otram ļoti labi palīdzam. Nu, jūs teiksiet, tā jau nav liela nauda, bet es teikšu atklāti, ja jūs to saņemat vienu reizi, otru reizi, trešo reizi un jau ceturto un pieto, tad tā ir reāla papildus peļņa, ja, papildus ienākums. Bet es jau teicu, ka mums ir trīs dažādas tātad šīs te platformiņas šeit, tādi kā līmeņi, ja. Un, protams, ja jums ir vēlēšanās, jūs varat iet tālāk arī uz sudrabu. Jūs varat vienlaicīgi būt visos viņos, jūs varat nopirkt jebkuru galdu, jebkuru līmeni, ko jūs vēlaties, bet jūs varat tātad arī nākt pakāpeniski. Ja? Un tātad jūs redzat, ja jūs šeit saņēmāt 10 000 rubļus bonusā, tad nākošajā jums ir 5 000 ienākt, bet šeit ir atkal tātad jāiegādājās šī vieta un tikai tad jūs sekosiet un sistēma jums krās un jūs iesiet uz priekšu. Bet savukārt tiklīdz ienāks pirmais cilvēks, jūs savu ieguldīto kapitālu saņemat atpakaļ. Jā, kaut gan jums tas vairs nav jāizņem no jūsu kabatas, jūs jau viņu esat nopelnījuši. Un tādā veidā jums vienalga paliek jūsu tātad tā nauda, ko jūs esat nopelnījuši no bronzas. Ja pieņemsim, runājam par to, ko es ieteiktu, kā startēt, tātad tas ir vai nu pirmais galds, vai nu pirmais otrais, tie ir divi tādi starta galdi, kas ir salīdzinoši, nu, katram paceļami, trešais galds, jo trešajā galdā jūs tūlīt saņemat pusi atpakaļ, ja, un tātad piektais galds, kurā arī jūs jau saņemat daļu atpakaļ, un, protams, visizdevīgākais ir sestais galds, jo jūs uzreiz sākat šeit atgriezties un saņemt atkal, jūs uzreiz saņemat pilnīgi visu summu atpakaļ no pirmā, un šeit jūs jau saņemat savas biznesa vietas, un jūs momentā nokļūstat arī pirmajā un otrajā līmenī.
Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un, ja ir tāda iespēja, ka jums tas interesē un jūs varat atļauties, tad noteikti es iesaku sākt ar sesto bronzu un tad pēc tam iet arī uz sudrabu un uz zeltu. Ja mēs skatāmies tālāk, tad mārketings visos līmeņos ir absolūti vienāds. Es nestāstīšu, lai mēs nekavētu laiku. To jūs varēsiet arī pajautāt savam cilvēkam, kas jūs uzaicināja, jeb kas nosūtīja šo video, un lai jūs varētu ielādēt pie sevis tātad prezentāciju šāda veida un apskatīties lēnām, izpētīt, kā veidojās summas. Nu, redziet, šeit šīs summas jau paliek aizvien patīkamākas, un sastā galdā jau tas ir 1300 dolāri, kas paliek jūsu kabatā. Plusā jūsu sponsors tātad saņem apmēram 700, ja? Un, nu, iedomājieties, ja jums ir kaut vai trīs cilvēki, kas jums seko, vai pieci, vai pieņemsim, man ir 10 cilvēki, tad pieņemsim, es parēķinot, ka man ir ļoti liela interese šos cilvēkus atvest šeit, jo es no 10 cilvēkiem saņemšu jau 7000. Un šeit varbūt es būšu divas reizes vai trīs reizes atkārtoti saņēmus arī 1300. Tā kā redzat, ir iespēja ļoti, ļoti, nu, tāda, nu, garšīga, teikšu tā. Runājot par zeltu, zeltā mārketings tieši tāds pats, bet ieejot zeltā, jums atkal ir tātad jāiegādājas šī līmeņa summa, tātad vieta, un jūs atkal tieši tāpatās, tiklīdz jums ienāk pirmais cilvēks, jūs atgriežat savu ieguldījumu atpakaļ un ejat līdz sestajam tātad galdam. Un sastā galdā tātad jūs jau varat redzēt, kad ir ļoti, ļoti garšīgs iznākums, teikšu tā. Un plusā, redzat, tātad ir ļoti daudz biznesa jaunie profili, kuri jums atkārtoti nesīs peļņu, pat arī tātad zeltā jūs saņemat, ja, 4 biznesa vietas atkal, silverā jūs saņemat atkal 10 vietas, pirmā bronzā jūs saņemat 60, un attiecīgi arī uz pirmo platformu, kas tiešām ļoti interesanti strādā, kurā var ļoti labi vēl papildus nopelnīt šai platformiņai. Lūk, tas būtu ļoti īsi. Nu, man kolēģi, kas man ieteica šo projektu, viņi man jautāja, kas jums Eiropā ir tas, uz ko cilvēks nāk, mārketingā vai papildus peļņā vai biznesā. Nu, es tā padomāju un es teicu, no droši vien jau kad uz naudu, uz ko tad vēl? Cilvēkiem taču ir vajadzīgs iet veikalā, kaut ko pirkt, kaut ko iegādāties, kaut kur aizbraukt. Un viņi teica, jā, bet pie mums ir tā, ka ja cilvēks redz, ka viņš var nopelnīt 1 miljonu apmēram pusgadā, tad viņš noteikti ies tādā projektā. Un es tā nošķobījos un atbildēju, saku, nu jā, bet tie taču ir rubļi, man jau gribētos tā kā eiro vai dolārus, ja. Un tad, kad es paskatījos uz šo ciparu, kas iznāk ārā pret kursu, ja, tad es sapratu, ka īstenībā iznākums ir ļoti labs, sevišķi to var pusgadu laikā izdarīt. Protams, ir jāpadarbojās, ir jāpalīdz komandai. Jūs varat arī šeit startēt pilnīgi uz pasīvu. Bet tad jūs rēķinat, ka nu, tas nebūs mēneša laika rezultāts, jūs to nevarat vienkārši fiziski iziet sistēmai cauri. Bet šajā mārketingā nekad neviens neiestrēgs, jo tieši šīs te biznesa vietas, kas tiek dotas katrā sestajā galdā, piektajā galdā, jums aizpildīs šīs te tukšās vietas, kur kādam nav izdevies viņu aizpildīt, kādam varbūt ir diskomforts vispār par kaut ko tādu runāt, bet viņš arī grib nopelnīt. Tad lūk, šis ir šis burvīgā iespēja, kad arī šāds cilvēks var papildus nopelnīt. Ja? Tā kā tas ir katra rokās, protams, izvēle pie jūsu pusē. Mans uzdevums ir izstāstīt, parādīt, no kurienes kas veidojās. Ja? Un tādā veidā arī varbūt tas jums varētu ieinteresēt. Nu, ja skatāmies uz šo augšējo ciferi, tad īstenībā es tā padomāju pie sevis un teicu, tā man īstenībā vienalga, vai tas ir rublis vai jēna, bet tad, kad es līdz šejienei nonākšu, man noteikti būs tāds sajūta, ka es esmu nopelnījis 1 miljonu. Nav jau skaļi jāsaka, ka tie ir rubļi, ja? Mums kādreiz visiem bija rubļi, mēs nemaz nesūdzējāmies. Tā kā, jā, nauda ir nauda. Vienalga, vai tas ir rublis, vai tas ir eiro, vai tas ir dolārs. Bez tā mēs nevaram iztikt. Tas ir instruments, lai mēs varētu tātad daudz maz normāli dzīvot. Ja? Nu, ko es varu pateikt? Tātad
savā kabinetā jūs vienmēr redzēsiet, cik jums ir komanda. Es sāku šeit darboties tātad 22. aprīlī, 19. noreģistrējos, 22. mēs atvērām tieši šo platformu. Un jūs redzat, es esmu dotā momentā nopelnījis 115 700 tātad rubļos, arī dolāros tas ir ļoti patīkams rezultāts, teikšu jums, kā ir. Fabrikā strādājot, es to nemaz nevaru nopelnīt, ja godīgi runāju, man sanāk krietni mazāk. Ja? Un vēl ir tāds viens interesants moments, kad cilvēkiem, kuriem var būt diskomforts runāt vai stāstīt, tad šeit ir dāvanā tāds bonus, kurā jūs redzat pilnīgi visu, kas notiek jūsu kabinetā. Pirmkārt, otrkārt ir tāds saucamais referālais bots klāt, caur kuru jūs varat aizsūtīt jebkuram cilvēkam informāciju, ko viņš var noskatīties, un viņam viss ir iekšā jau jūsu referālais saite, šī, pēc kuras var cilvēks noreģistrēties. Un ja viņam kaut kas arī ieinteresēs un viņš noreģistrēsiet, jūs viņu uzreiz redzēsiet savā struktūrā, varēsiet sazināties un pajautāt, vai viņam vajag kādu papildus informāciju, kas viņam tieši interesē. Nu, tādā veidā jums var arī pat nepiepūloties sākt veidoties komanda. Tātad, kā mēs vadam iekšā naudu? Naudu vadam iekšā caur paieru, ja? Jo tas jau par cik es ir, kā jau minēju, šeit ir rubļu starts. Ja? Savukārt, ja mēs gribam izvadīt, ja, šeit nebūs tātad šāds izskatās paiers, kuriem nav. Es arī noteikti zem video ielikšu linkus, uz kuriem var noreģistrēties, lai jūs nenoreģistrētos uz kaut kādiem fake linkiem, lai nenokļūstat pie hakeriem, kas vēlāk izvadīs jūs naudu, lai būtu oficiāli tātad šo te maksājumu sistēmu websaiti. Ja. Tātad vēl ļoti iesaku izmantot tātad Revolutu, ja, kurš ļoti atvieglo darbu, jo mēs varam arī naudu ievadīt caur Telegramu. Ja, šī projektā ir vajadzīgs Telegrams, par cik ir bots. Ja, bots ir sakonektēts ar šo te websaitu. Jūs no viņa varat ieiet savā profilā, jūs redzat visu, kas jums notiek. Un caur Revolut ir ļoti viegli nopirkt šos te USDT un pārvērst uz rubļiem pilnīgi bez nekādām problēmām. Tad vēl ir tāda lieta kā Vaize, kas varētu noderēt, ja jūs izmantosiet iekšējos maksājumus. Ja. Tas ļoti patīk cilvēkiem, kuri negrib uzrādīt liekus ienākumus. Ja. Tad lūk, šāds izskatās šis te Telegram valets, ja, ko jūs atrodat Telegramā. Visiem, kam ir Telegrams, absolūti visiem mums ir šāds te valets. Un viņš ir jāsakonektē ar savu telefonu, un tajā mirklī jūs varat tātad no jūsu kartes, ja, nopirkt šeit USDT, pārvest uz payeru, un no payera rubļus ievadīt pie sevim kabinetā. Tātad, ja mēs runājam, kā izvadīt naudu, tas arī ir ļoti vienkārši. Mēs izvadam jau ārā digitālo dolāru, nevis vairs rubli, jo rublis mums neinteresē. Rublis ir vairāk tātad tiem, kas dzīvo tajā pusē, robežā, ja? Bet, tiks, mēs skatāmies uz Eiropas pusi, mums interesē šis te dolārs. Ja? Un arī tur ir ļoti daudz, milzum daudz maksājumu sistēmas, kuras mēs varam izmantot, kurām ir vīza kartes, ar kurām mēs varam norēķināties. Viena no tādām ir ļoti laba sistēma, tas ir saucamais tātad Adcash, kuram ir ļoti laba karte, gan eiro, gan dolāri, viņiem arī tūliņ būs USDT karte. Visos veikalos jūs varat iepirkties, jūs varat ņemt ārā naudu, limiti ir ļoti lieli. Saucamā Binance, tā ir birža, kas ir tiešām arī ļoti ērta. Tik daudz, ka bišku ir jāpiedomā šeit, lai viņā tiktu iekšā. Viņai ļoti liela aizsardzība ir jūsu naudai. Un tur nevajag turēt lielas naudas, jo valūtas mainās. Līdz ar to kādreiz var gadīties, ka jūs ieliekat 1000 un pēc nedēļas jums ir vairs tikai 800. Tātad tur lielu naudu nevajadzētu turēt. Bet savukārt tur ir arī karte, caur kuru jūs varat tātad veikalā iepirkties un izņemt skaidru naudu. Anglijā mums nav atļauts tas, bet tātad eiropiešiem šī karte ir pieejama.
Tad, protams, pats kabinets, kurā var izmantot tā saucamos arī iekšējos maksājumus. Redzat, šeit ir grāmatvedība, kurā jūs varat ierakstīt konkrētā cilvēka username, kam jūs sūtat. Ja, piemēram, ja jums nāk kāds cilvēks iekšā projektā un jums šeit ir nauda, un viņš saka, es gribu nākt, piemēram, uz trešo galdu par 2000, ja man ir 8000 atlikumā, es tātad paņem no viņa username, ieskaitu viņam tiešo tātad šos 2000, atpriečoju savu čeku, un tajā mirklī viņam pat nav jāpārmaksā bankas izdevumi, jo es esmu atpriečojis savu naudu, viņš ir ienācis tātad pat taisno iekšā projektā, pat neparādot nekādus izdevumus vai ienākumus savā banku sistēmā. Nu, protams, var izmantot arī PayPal. Jā, ja ir pieņemsim šie iekšējie maksājumi, tad tā arī tāda ļoti populāra maksājuma sistēma. Vienīgais mīnus, viņai nav kartes, bet var aizvadīt naudu uz bankas kontu. Tā kā jā. Nu, lūk, ja mēs skatāmies kopēji, tad tātad izējot cauri šiem trīs līmeņiem, bronza, sudraba, zelta, ja, mēs varam nopelnīt tātad rubļos, tas būs 1 387 rubļi 500. Nu, savukārt arī tajos saucamajos mūsu dolāros, ja, tā ir ļoti iespaidīga summa, jo tas jau ir rēķināts uz 16 000 dolāru. Plus bonusā jūs varat ļoti labi saņemt. Ja? Tas ir no viena cilvēka. Tātad, nu, 500, gandrīz pusmiljons, ja tas būs vēl kaut kāds 6,5 tūkstoši. Bet ja jums ir tādi partneri 3, 4, 5 vai 10, nu tad rēķina paši. Ja. Un šeit ir tā saucamie jūsu biznesa profili, kuri jums atkal atkārtoti atnesīs tieši šādu pašu ienākumu. Ja, viņi vienkārši atgriezīsies sistēmā, ies cauri sistēmai un atkal atgriezīsies augšā uz augšējiem līmeņiem, un jūs to varēsiet saņemt atkārtoti. Bet atcerieties, ka jūs naudu no jūsu kabatas izņēmāt tikai vienu reizi, jums nebūs ik mēneša pirkumi, jums nebūs nekādas abonēšanas maksas. Ja, tas viss atkrīt šī projektā. Tā kā jā, paldies, ja skatījāties. Ja ir interese, tad noteikti sazināties ar cilvēku, kurš jums nosūtīja video vai kurš jums uzaicināja uz Zoom. Un uz tikšanos projektā. Pagaidām tā. Un visu labu!